Labvakar, dārgie skatītāji! Atkal esam raidījumā. Esmu partneris, un šovakar pie mums ciemos ir partneri nodaļas vadītāja Liene Kapiniece. Labvakar, Liene! Labvakar! Mēs šodien esam sanākuši kopā, mēs gribam parunāt par nākotnes vīziju, par partneru nākotnes vīziju. Saki, lūdzu, vai tu kādreiz esi kaut ko domājusi vispārībā, kā attīstīsies partneru kalpošana? Jā, ir bijis tas, ka jo man, tā kā es dzīvoju Norvēģijā, man tas ļoti pieskarās, ka šis, lai Dieva evaņģēlijs, lai tas izplatās gan Latvijā, gan arī Latvijas, ārpus Latvijas robežām, jo, lai dzīvais Dievs patiešām, lai viņš staigā gan pa Latviju, gan ārpus Latvijas, pa Norvēģiju, pa visu Skandināviju, patiešām pa visu pasauli. Un tas, kas bija mans tāds sirds lieta, kad īstenībā kameras un kā mēs labūtu šie patiešām kvalitatīvie dievkalpojumi, labūtu kvalitatīvi raidījumi, lai Dieva slava varētu izplatīties labā kvalitātē, Dieva vērtā kvalitātē. Tas ir ļoti labs tāds priekšstats, tāpēc, kad mums ir tagad viena kamera, ja? Bet plānā mums pilnai laimei vajag vēl divas tādas kameras. Tātad, tas nozīmē to, ka partneru ziedojumi tiks mērķiecīgi novirzīti uz kamerām. Ja? Jā. Bet es gribētu parunāt vispārībā par partneru kalpošanu kā tādu, protams, Latvijā un arī ārpus Latvijas robežām, lai partneri un cilvēki, kas kļūs par partneriem nākotnē, lai viņi var iezīmēt kaut kādu vīziju, uz kurien mēs virzamies. Tas, ka mums ir vajadzīga kvalitatīvas kameras, mums ir vajadzīgas kvalitatīvas kameras, ja? Tas ir viens jautājums. Priekš kā tas ir vajadzīgs? Tāpēc, kad mums ir izveidots savs kanāls ar nosaukumu Atdzimšana TV kanāls. Un tas ir viens no partneru mērķiem, tāpat tās arī tas ir draudzes stratēģiskais punkts, jo, lai izplatītu evaņģēliju, nepietiek vien tikai ar to, ka tu var aiziet ar telefonu kaut ko ierakstīt, kā jau lielākai daļai cilvēki tagad to vien dar skaties, griezies apkārt, kur vien grib, visu filmē ar telefonu, visu to liek Facebookā, vēl kaut kur, ja? Bet es gribu vispār parunāt par partneriem kā tādiem. Praktiski partneri, tie ir cilvēki, kuri ir patiešo Dievu gribā. Jā. Jo, skaties, evaņģēlijā ir rakstīts, ejiet, sludiniet evaņģēliju visām tautām un dariet tos par mācekļiem. Ja? Tātad, lai darītu par mācekļiem, mūsu laikos, kad ir pandēmija, dažkārt tu nedrīkst iziet ārā vai vēl kaut kur, piemēram, ir jāmāca cilvēki lūgt, jāmāca cilvēki, teiksim, Bībeles skolu onlainā, ja tev ir kameras. Tu var uzfilmēt kvalitatīvu mācības gan par slavēšanu, gan par lūkšanu, gan par mājas grupām, jo mūsu draudze ir mājas grupu draudze. Ja? Un viss tas ir jāsagatavo. Un arī viena lieta ir, ka tev ir viena kamera, ja? Tu visu laiku esi priekšā, bet ka tev var uzfilmēt no sāna, ar labām gaismām, visu to pasniegt, lai ir kvalitatīvi. Jo es redzu dažkārt, ja mēs skatāmies, kad, tagad jau ir savādāk, bet agrāk pašā sākumā, kad tikko draudzes attīstījās, vispār es domāju draudzes Latvijā, kad tu skaties kādus raidījumus taisa pasaule, saku, vau, wow, skaist, kad tu redzi kādus raidījumus taisa kristieši, jā, slava Dievam, kā ir, tā ir, ja? Bet ja mēs saprotam, ka Dievs ir radījis pasauli, tad mēs saprotam, ka viņam ir labākās gaismas, ja? Protams, nevajag pārspīlēt, ja, bet ka tas ir kvalitatīvi. Tas ir viens no tiem jautājumiem, ko es gribēju pacelt. Otra lieta ir sagatavot kalpotājus. Ja. Piemēram, arī es tā vienkārši brīvi paimprovizēšu. Es gan televizoru maz tagad skatos, bet ja tu paskaties, kādas ir reklāmas. Piemēram, reklāma Coca-Cola, reklāma mūsu Latvijas Aldaris, ja, kurš alu reklamē. Ja. Tu paskaties uz visādīgām reklāmām, uz jogurtiem tur. Vēl kaut ko, ka tu paskaties, kādas reklāmas taisa, lai reklamētu kaut kādu produkciju, un paskaties šodien, kāda reklāma ir, lai reklamētu Jēzu Kristu. Ja? Piemēram, ejot par Rīgu, tu var redzēt jebkur, jebkādu reklāmu, tur kāds cigaretes reklamē.
kāds reklamē kaut kādu koncertu, kāds kaut kādus riteņus, ja? Izejot pilsētā, vai tu vari redzēt kvalitatīvu reklāmu par Kristu? Es, piemēram, Rīgā nekur neesmu redzējis reklāmu, izņemot, kad bija tautas lūkšana, tas bija, ko organizēja mācītājs Mārcis Jencītis, ja? Tad bija uzliktas kaut kādas reklāmas dažādās vietās, varēja redzēt mainīgās reklāmas. Tā, ja mēs paskatāmies, tad katrā draudze kaut kur no sevis kaut ko reklamē. Tur Kristus pasaulē uztais kādu reklāmu, priekvēsts uztais kādu reklāmu, tur varbūt jaunā paudze, bet tā, lai tas būtu, ka to varētu redzēt kaut kur, tas nav. Kāpēc tas nav? Tāpēc, ka es vienreiz mēģināju noskaidrot, cik nedēļā izmaksā stacijas laukumā, es teicu nepateikšu, cik precīzi, kāds izmērs tur bija, ja? Cik izmaksā reklāma, tiešām stacijas laukumā, tur visi brauc, cilvēki nāk iet, ja tā reklāma ir acu priekšā, viņa bija mājai uz sienas, ja? Tas bija 1200 eiro nedēļā, tas bija kaut kādu laiku apakaļ, vienmēr tu uz mēnesi gribi uzlikt reklāmu, piemēram, reklamēt svēto garu, tur dziedināšana, atbrīvošana, ka Dievs maina dzīves, ja? 1200 nedēļā, 2 nedēļas 2400, mēnesis 4800, ja? Un tu to dari Dievam praktiski, ko cilvēku lielāko daļu saka, oj, izmet naudu reklāmā, varēja tik daudz cilvēkiem putras nopirkt, ja, vai apģērbt, bet Dievs ir cienīgs, un man dažkārt liekas, ka cilvēki neizprot to patieso jēgu, ja, reklāmai, ja, lai reklamētu kungu. Un, protams, ka tas maksā tavus līdzekļus, tas maksā ziedojumu. Viens ziedo 50 eiro, kāds ziedo 10 eiro, kāds varbūt ziedo 1000 eiro. Bet, ja mēs to saliekam kopā, mēs priekš kunga varam kaut ko izdarīt. Un ticība, viņa nav pasīva, ticība nav sēdēt mājās, vienam pašam sēdēt internetā un ticēt, Dievs ir, viņš man palīdz. Ticība Bībelē ir rakstīts, ka ticība bez darbiem ir mirusi. Tātad, ja tu tikai sēdi mājās un kaut kur klusumā tici Dievam, bet neviens tavu ticību neredz, kā viņi izpaužās, tā kāds labums no tā? Kā tu domā? Nu, es piekrītu visam arī tikko aizdomājos, kad ir, ka tiešām, kad pasaulē tik daudz naudas lietotām reklāmām, pasaulīgām reklāmām, un īstenībā, kas ir noved cilvēks pie dažādām atkarībām, jo alkohola reklāmas ir ļoti daudz, un vēl visādas reklāmas. Jā, es arī Norvēģijā dzīvoju, īstenībā TV piefiksēja, ka viņiem ir reklāmas, ar, kur, kā lai to tā gaumīgāk pasaka, seks ir tādām priekšmetiem. Nu, ir seksuālā industrija. Jā, industrija. Jā, un tur visāds rāda, īstenībā, pat bērni vēl nav aizgājuši gulēt kaut kādos 8, 7, 8 rāda televīzijā. Tur vibratoru reklāmas vai nekad uz vasaru, nu ir pienākusi vasaru, nu ir laiks ir priecāties, un tas īstenībā kādas naudas, tas es arī tā nobrīnījos, bet tieši tā, jo kas īstenībā šajā pasaulē vajadzīgs, tas ir reāli, tas ir kungs Jēzus Kristus, un es tev piekrītu, pilnīgi piekrītu, kad... Es arī redzu, ja, ka, teiksim, mums arī Latvijai daudz ir pa ģimenēm, ja? Un teikt ir pacēlusies tur kustība, viņi arī kaut ko darbojās, starp citu man bija tā doma uzaicināt viņus, ja, uz atzimšanu TV kanālu, ja, lai mēs varētu pastāstīt sabiedrības daļai, ja, kad ir, nu, kas ir vērtīgs ģimenē, kādas ir ģimenes vērtības un tā tālāk, jo, ja mēs skatāmies, tad arī, diemžēl, internetā uz doto momentu ir ļoti daudz dažādi, nu, piedodiet, kā tā teikšu, bet dažādi gudrīši, kas runā, kas ir jādara sievietei, lai vīru pievilinātu, ja? Kā sievietei ir jāaudzina vīrs, ja? Un piedodiet tādas reālas muļķības, ja? Ko tu skaties, un ja tu skaties no Dieva vārda, tu domā vienkārši ārprāts, no kurienes viņi to ņem. Ja? Un ja runājam par atzimšanu TV kanālu, tad viņš ir arī jāpopularizē, ja, teiksim, jo es jums pateikšu ļoti daudzi, skatīsies par visādīgas lietas, kas praktiski mūsu sabiedrību sagantē.
izvirtība, plaukst un dzeļ pilnā mērā, bet ļoti maz ir cilvēku, kas reklamē labas lietas, kas ir balstīts uz Dievu vārdu, kas ir balstīts uz ģimenes vērtībām. Ja? Un tā, kad tu sāc kaut ko reklamēt un runāt par ģimenēm, tad kādi pat, diemžēl, zobojās un saka, oj, tu esi vecmodīgs. Tas jau bija tur bezmaz vai ūmaņu laikos vai kaut kādos senos laikos. Tagad ir brīvās laulības, tagad ir vīrietis dzīvo ar vīrieti, sievieti ar sievieti, un tas ir, teiksim, cieņā. Ja? Ja tu uzskati, ka vīrietis un sieviete ir tikai, nu, tas jau etaps ir pagājis, jādzīvo pa jaunam, ja? Un tur ļoti daudz naudu iegrūž tādī reklāmu. Kas ir ar reklāmu? Reklāmu programmē. Kāpēc tad, piemēram, tie, kas popularizē viendzimumu laulības, cenšās ieiet katrā bērndarzā, katrā namā, visādīgus pasākumus taisa. Es pat šogad redzēju Facebookā nu, dažādas tādas izrādes, tādas fragments, ja, ka tu sēdi un tev ir tāda doma. Tev kā kristietim atnāk tāda doma, ko viņi tur pīpē gal galā. Nu, no kurienes šito vispār var dabūt ārā? Un tad tu tāds ar Dievu vārdu prizmu paskaties uz to sabiedrības daļu. Un es ticu, vai tas ir Norvēģijā, vai tas ir Latvijā, vai Īrijā, vai visā pasaulē. Tu skaties, ka pasaule lēnā garā iet bojā. Jo Dievu vārdu saka, ka pasaule ir grimusi ļaunumā. Un tu skaties, ļaunums izplatās, un cilvēki nevis stājās pretīm tam, bet cilvēki pieņem to un vēl priecājās, ka citi tā dara. Un tad tiešām tu tā sēdi ar skaļu prātu skaties un domā, nu tiešām pasauli jūk prātā. Nu jā, es piekrītu, es arī teikt domāju, un, jo tas ir to, ko cilvēku pasauli, ka viņi pieņem to, kas īstenībā, ka tas, kas nav nu, pēc Dieva vārda normāli, to pieņem, un tas, jo, jā, var teikt, pieņem šos pasaules melus, jā. Un tāpēc arī kāpēc mēs runājam nākotnes vīziju par partneriem? Partneri ir tie cilvēki, kuri ir, nu, kuri ir pieņēmuši Jēzus par savu personīgo kungu, glābēju un pestītāju, un kuri balstās uz Dievu vārdu. Un, diemžēl, tad, kad svētais gars atnāk un atver tev Dievu vārdu, un tu ieraugi, kur ir mūsu sabiedrība, ja? Nu, es teikšu tā, matis lienas stāvs no tā, uz kurieni, nu, ripo, jeb uz kurien klunkurē, diemžēl, mūsu sabiedrība. Un tad man rodās jautājums, un tie kristieši, mums Latvija skaitās kristīga zeme, mums ir himna, Dievs svētī Latviju, mums ir tik daudz dažādu konfesiju, tur ir luterāņi, ir katoļi, adventisti, baptisti, pareizticīgie, vasaras svētki, harizmāti, kādi vēl tur ir vecticība, nu, dažādas ir, ja, metodisti, ja. Un es domāju, ka praktiski mums, ne tikai mums, bet arī visiem kopā, būtu jāapvienojās un jāiet vienā virzienā. Un kādam ar to ir jāsāk? Kur vislabāk var atspoguļot, uz kurien virzās kristieši? Tas ir caur televīziju. Un es ticu, ka tas atzimšana TV kanāls, ka viņš nav tikai, nebūs piesaistīts tikai pie vienas draudzes, bet atzimšana TV kanāls, viņam ir jāparāda sabiedrību kopsumā. Un ne tikai sabiedrība, mēs zinām, uz kurien pasauli iet, viņi iet bojā. Bet kristieši, tieši kristieši sabiedrība, kā viņi apvienojās? Es domāju, ka ir pienācis laiks kristiešiem mērķiecīgi saprast, ka ja tu pelni savus finanses, ja tu gribi, lai mums tiešām ir kristīga valdība Latvijā, ja tu gribi tiešām, lai bībeliskās vērtības, kristīgās vērtības ir pamatvērtības, tad tev ir jāsēj savas finanses, jāfilmē raidījumi, jātara dažādīgi varbūt uzvedumi vai reklāmas rullīši, kur tu reklamē kristīgās vērtības, un ja tu esi kristiets un Dievu gars tev piepild, tev tas prieks nāk no sirds, to nevajag uzspēlēt. Tam ir jābūt no sirds, un es domāju, kad ir pienācis laiks vienkārši reklamēt, nevis reklamēt, bet pastāstīt sabiedrībai, ka Kristus ir dzīvs, viņš nav miris, viņš ir dzīvs. Un tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka evaņģēlijam ir jāizplatās, un viens no tiem ir TV raidījumi.
un partneriem, kas tiešām ir kristieši, kas no sirds grib redzēt Dieva svētību savā zemē, viņiem ir jāsaprot, ka viņiem savi līdzekļi būs jāiegulda, lai mēs varam parādīt sabiedrībai, ka Kristus nav miris Latvijā, ka viņš ir augšām cēlies un ka viņš ir dzīvs. Kā tu domā? Es pilnīgi piekrītu, jo tieši tas, ka vajag apvienoties cilvēkiem ar tas, kas notiek pasaulē, ka kāds par sevi tās kristieši, ka viņi nepastāvēs, bet ka apvienojoties un tieši tā, ka, manuprāt, arī, ka burtiski, ka gan Latvijā, gan arī ārpus Latvijas opšām, ka tas ir nu, tāds sauciens, pēdējais kliedziens īstenībā, ka Kristum ir, ka kristiešiem ir jāiestājās un jāsaka, ne, ka tieši tā kā tu saka, Kristus ir dzīves, jo katram krienam cilvēkam ir nepieciešams Kristus viņa dzīvē. Ja citādi viņi iet pazušanā. Tāpēc, iezīmējot mūsu raidījumu par nākotnes vīziju, mēs apzināti strādāsim uz TV raidījumiem, mēs apzināti strādāsim par to, lai parādītu kristīgās pamatvērtības šeit Latvijā, un mēs neaprobežosimies tikai ar kristiešu draudzi atzimšanu. Mana pārliecība ir par to, ka mums ir dažādu konfesiju pārstāvi jāuzaicina, jāveido raidījumi liecības. Es neesmu redzējis daudz kvalitatīvu liecību, kuras varētu iznākt Latvijā plašā mērogā. Ja? Savās draudzēs jā, kaut kur Facebookā bišķīt parādīt jā, bet lai būtu tāds kā kanāls, un šis kanāls es nākotnē redzu, ka viņš varētu būt kanāls, kurš varētu arī būt nu, televīzijā. Jā, pilnīgi. Man ir tāds sapnis, man ir tāds mērķis, ka viņš varētu būt arī televīzijā. Jautājums, protams, ir kāda valdība būs, ja valdība būs tāda, kas atbalsta citas vērtības, ne kristīgās, ja, tad viņi mūs arī neielaist. Ja. Bet es ticu, ka Dieva vārds saka, ka ja tu no mazotnes, ja tu no mazām bērnu dienām mācīsi bērnam Dievu vārdu, viņš izaugs pa krietnu vīru. Tāpēc viens no mērķiem mums ir attīstīt atzimšanu TV kanālu. Tas būtu mūsu partneru redzējums, kur mums vajag ieguldīt finanses, tāpēc, lai kvalitatīvi būtu raidījumi. Jā, tieši tā, un lai Dievs pieskarās cilvēkiem, un lai patiešām, lai viņas, var teikt, sapurina no šīs pasaules meliem, un lai viņiem atnāk patiesības atzīme viņas sirdīs, ka viss tas, kas ir apkārt, ka tie ir īstenībā, tie ir velnu meli, un kad tas nav tas, ko Dievs, kāpēc mēs esam šajā pasaulē. Jo praktiski arī, kā var atmaskot velnu malas? Iznesot patiesību gaismā. Viens ir, ka tu strādā ar cilvēkiem, konsultē viņus, atmasko velnu un cilvēks dabu un brīvību. Otra lieta ir, ka tu māci mācību, un ka tas ir uzfilmēts, un ka tu to vari reklamēt, un ka cilvēks varbūt, kā tas mūsdienās mēdz būt, nejauši iet Facebookā, skatā, raidījums iet. Noskatās raidījumu un saņem atbildes, un pēc tam raksta mums komentāros, paldies, ka jūs ielikāt to raidījumu, es saņēmu atbildu saviem jautājumiem. Nu, tas ir brīnišķīgi, ja? Ai, ja tev nav. Tāpēc, dārgie brāļi un māsas, gan mūsu draudzes brāļi un māsas, gan arī no citām draudzēm, ir pienācis laiks ziedot finanses, lai varētu reklamēt kungu Jēzu Kristu. Un es gribu izkliedēt to mītu, kad draudzēji vārds nav tikai tāpēc, kad mācītājiem vajag mašīnu, helikopteri, lidmašīnu un vēl tur kaut kādas lietas. Kad viņš svētdienā novada savu dievkalpojumu, visu nedēļu viņš kaut kur lido, atpūšās to Kanārijas salās, to aizlido uz Ēģipti, pēc tam atkal atnāk uz dievkalpojumu, paprast tikai ziedojumus, ja, un atkal dzīvo. Tie ir pilnīgi meli, ja ir kādi cilvēki, kas to stāst kādiem citiem, un tu šodien skaties to raidījumu, es tev varu pateikt. Tu var atnākt pie mums uz draudzi, un es tev pastāstīšu, kur aiziet finanses. Vai ne? Jā, tieši tā. Tāpēc šis ir tāds ieskats, tāpēc, ka viens ir raidījums veidot, otrs ir mums Latvijā, diemžēl pateicoties visām pandēmijām, visiem maziem biznesiem, kuri ir izjukuši, vai izviruši, ir cilvēki, kuri raksta man, kad viņiem trūkst pārtiks, vai nevar aizbraukt tur uz
Talsiem vai uz Liepāju vai vēl kaut kur. Mēs, protams, vēl uz doto momentu neesam tā attīstījušies, ka mēs varam visai Latvijai piegādāt pārtikas pakas. Bet tas ir tikai jautājums. Ja? Ir cilvēki, kuriem vajag apģērbs. Ir cilvēki, kuriem kaut kādu iemeslu dēļ viņam ir nodegus māja vai vēl kaut kas. Un tā partneru kalpošana ir tā kalpošana, kur caur draudzi tiek novikts, piemēram, šo mēnesi mēs varam tik daudz pārtikas pakas nopirkt, tik daudz cilvēkus mēs varam apģērbt, tik daudz mēs varam tur ieguldīt. Un es varu pateikt, jo vairāk partneri draudzē, jo lielākas iespējas. Un Kristus darbojās caur cilvēkiem, tātad caur draudzi, kur tiek pareizi viss noformēts un salikts tā, lai katram pietiktu. Uz doto momentu mums nav tā, ka mēs esam bez izmēra, ka mēs kurš mums pazvana, mēs cenšamies katram palīdzēt. Ir bijuši gadījumi, kad cilvēku uzraksta pazvana, un mēs nevarējām palīdzēt tikai tāpēc, ka mums nebija iespēja. Bet es ticu, ka pienāks laiks, ka mums būs partneri 50, 100 un vairāk. Kā tu domā? Tieši tā, ka tā ir, jo tā ir arī Dieva palīdzība, kad iztiep, ka Jēzus Kristus, kā Jēzus Kristus iztiep savu palīdzošo roku. Un palīdz tam, kuram ir tas, kurš ir iekrūst šajā vajadzībā, un Dievs dod, ka Kristus ienāk šā cilvēka dzīvē, un patiesība ienāk viņa dzīvē. Un viņi ienāk gan caur labiem darbiem, gan arī tad, kad mēs runājam par kungu, gan caur mācību, kas ir draudzē, gan caur reklāmas rullīšiem, gan caur tiešiem uzaicinājumiem. Tāpēc šī ir tāda skice, mēs ieskicējam, mēs nākotnē parunāsim vēl par kaut kādām jomām, bet es gribu šodien pateikt, varbūt tās tu skaties un tu neesi no mūsu draudzes, varbūt tu vispārībā neesi nekādā draudzē, un tu gribētu varbūt palīdzēt, bet tu nezini kam. Es tev gribu pateikt, ka tu vari sazināties, mēs šinī raidījumā apakšā uzliksim telefonu numuriņu, kur tu varēsi uzvanīt vai uzrakstīt, sazināties, lai tu varētu varbūt dziedot, varbūt tu gribi kaut kā palīdzēt, varbūt tev ir kaut kādas lietas, ko tu gribi pajautāt, tu to varēsi izdarīt. Vai ne? Jā. Tāpēc uz šīs nots, paldies, ka tu skatījies mūs. Tā, mēs šodien atvērām savu sirdi, mēs tiešām pateicām, ja mēs paskatāmies pasaulē, kā tiek reklamēti dažādi produkti, un ja mēs paskatāmies, kā tiek reklamēts mūsu kungs, kurš ir piedevis grēkus, kurš ir mūs atbrīvojis, kurš mūs izglābis, un kurš ir palīdzēt vēl simtiem un tūkstošiem cilvēku Latvijā un visā pasaulē. Un tu kā partneris vari būt atbildi katram ikvienam, kurš ir pieņemt Jēzu. Mēs darām to, ko mēs varam izdarīt, bet tu vari izdarīt to, ko tu vari izdarīt. Un salieko to visu kopā, mēs sludinām evaņģēliju, darām par mācekļiem un palīdzam tūkstošiem un simtiem tūkstošu cilvēku. Tāpēc, beidzot šo raidījumu, mēs gribam pateikt, paskaties telefonu numuru un, ja tev atsaucās, droši uzvani. Lai Dievs tev svētī un tiksimies nākošajā raidījumā. Un pastāstīsim daudz plašāk un, tic man, tev būs interesanti. Lai Dievs tev svētī. Uz tikšanos!